Sirms visiem Garkalnes skolas skolēniem, vecākiem, klātsošiem, laimīgu jauno gadu, laimīgu jauno mācību gadu. Un kā jūs redzat, šis mācību gads iesācies ar pārmaiņām. Jūs zinat, ka Garkalnes skolai ir jauns nosaukums. Vai jūs visi zinat savu skolas nosaukumu? Kāds tas ir? Nu, redziet! Man liekas, tā ir tāda unikāla situācija, ka skolnieki mācās skolā, bet īsti nezina skolas nosaukumu. Bet daži šeit jau nosauca. Un mūsu skolas nosaukums tagad ir Garkalnes mākslu un vispār izglītojušā vidusskola. Un mēs esam uzsākuši realizēt 8 mūzikas un mākslas programmas, un es domāju, ka tas mums izdosies ļoti labi. Nu, man prieks jūs redzēt, kad teiksim tā jaunā skolā. Topošā jaunā skolā. Nu, vienmēr ir jāpārvar kaut kādas grūtības, lai kaut kas notiktu jauns. Mūsu valsts birokrātija pieļauj tādu varbūtību, ka nu, mēs nevaram paspēt un nespējam iekļauties konkrētajos termiņos. Nu, termiņos mēs iekļaujamies, bet nu, situācija ir tāda, kāda nu, viņa ir. Eiropas nauda ir jāapgūst, tas būtu dumi, ja mēs šo skolu neuzceltu pilnīgi no jauna. Un es ceru, ka nākamgad, nevis ceru, bet zinu, ka nākamgad gan tās ielas, gan arī šī skola būs pabeigta. Tā kā veiksmīgi šo gadu, pacietieties mazliet, nākamais gads būs daudz labāks. Paldies! Zināšanas ir atslēga, kas atver jaunas durvis. Zināšanas ir bagātība, kuras krāšana ir labākais no investīciju veidiem. Tādēļ es ceru, ka mēs visi vairāk piestrādāsim tieši pie izglītības kvalitātes. Šodien gribas teikt paldies arī mūsu Garkalnes novada domē par sniegto lielo atbalstu izglītības procesa nodrošināšanā. Un mēs visi ļoti ceram uz gaišu, skaistu, jauku nākotni, tepat mūsu bērģu mūzikas un mākslas pamatskolā. Garkalnes mākslu vispār izglītojušās vidusskolas skolēniem pirmā skolas nedēļa sāksies piedzīvojumiem bagāti. Bērni noteikti var būt laimīgi, ka nevis uzreiz ķērušies pēc pie čaklā mācību procesu, bet radoši izmantojot projektu nedēļas laikā ieplānotās aktivitātes viegli izdzīvo adaptācijas laiku. Sadarbībā ar kultūras centru Bērģi bērniem piedāvāts dažādas izglītojušas aktivitātes, kas jau izpelnījušās gan bērnu, gan pedagogu atzinību. Šajā nedēļā bērnus saudzīgiem pret dabu mudinās būt cūkmens. Bērni gidu pavadībā iepazinuši gan ekipinogrāfisko brīvdabas muzeju, gan viesojušies Minhausen muzejā, kur viņi neiztika bez vairākām aktivitātēm, gan pārgājieni pa dabas takām, gan izklēdes atrakciju kuģī, gan arī pašu muzeja apmeklējumu. Taču šajā nedēļā par izklēdi svarīgāk ir pieredze un zināšanas, ko bērni iegūst darbojoties kopā ar pedagogiem. Skolēni čakli strādāši arī pie kultūras centra Bērģi logo izstrādes, kas zina, varbūt tieši kāda mazā garkalniešu sniegums tiks ņemts par pamatu kultūras centra atpazīšanas zīmes veidošanā. Bērni piedalījušies arī zīmējuma konkursā par dzīvību, kuras ietveros akcijas organizātori cilvēks aicina izprast dzīvības nozīmi. Bērniem ir iespēja arī cīnīties par galveno balvu. Izstāde būs skatām gan Latvijas Republikas Saeimā, gan septembra beigās kultūras centrā Bērģi, kā arī citās Latvijas pilsētās un novados. Mūsu uzdevums ir ne tikai izklēdēt, bet arī izglītot bērnus, tādēļ kultūras centrs visiem skolēniem novēl siltu un saulēnu rudeni un vēlmi čaklu mācīties. Mums atkal igadējie padabešu sporta svētki notiek, kurā ir sacensības izspēle pludmales volejbolā un strītbolā. Kā katru gadu ir paredzēts ar atrakcijas bērniem, dažādi izspēle pieaugšiem, šogad būs vēl karaoke. Nu, katrā ziņā cilvēkiem ļoti patīk, mēs uzskatām, šādiem pasākumiem vajadzētu notikt katrā ciematā mūsu novadā. Tā kā paldies visiem, kas piedalās un cerams, ka nākamgad būs vēl kuplāks skaits. Thank you.
Labdien, cienamie novada iedzīvotāji. Gribētu divos vārdos jūs informēt par sporta aktivitātēm turpmākajā nedēļā mūsu novadā. Sāksim ar to, ka ceturtdien 12. Datumā ir ļoti svarīga spēle Latvijas regbī čempionātā fināla četrniekā, kur mūsu Garkalnas Livonija komanda uzņems LMT Ežus. Un praktiski spriežot pēc situācijas turnīra tabulā, šis mačs varētu būt arī izšķirošais cīņā par zelta medaļām. Jo pirmoreiz vēsturē mūsu novada komanda ir tūt tam, lai izcīnītu Latvijas čempionu titulu lielajā regbijā. Tātad visus gaidām 12. Datumā Upesciema stadionā pulksten 18.30 atbalstīt mūsu komandu. Gaidāms diezgan skaists pasaukums Lansteņos, kur 14. Datumā ap 12. Sāksies volejbola svētki, kas ietver sevi ne tikai volejbola turnīri, beach volejbola turnīri, bet arī paredzēti ir antīko autoparāde, kaut kādas aktivitātes bērniem. Nu, protams, beigās pēc iedzīvotāju 15 ballīti. Vēl ir informācija no volejbola turnīra galvenā tiesneša, kad sacensībās, acīm redzot sacensību dalībnieki tiks izkārtot, teiksim, tas nolikums tiks sagatavots sacensību vietā, vadoties pēc pieteikušo spēlētāju skaita. Tātad pavisam iespējams, ja mums bija paredzēts, kad spēlēsim trīniekos, pilnīgi iespējams, kad varētu būt nelielas izmaiņas un uzspēlēsim divniekos. Galvenais ir labi pavadīts laiks. Upesciema stadionā tajā pašā laikā 10. No rīta Latvijas kausa izcīņas fināla turnīrs pēc tanka sportā, mūsu jau populārajā, kurā Upesciema komandai pretī stāsies divas Rīgas novada komandas un Rīgas pilsētas komandas. Četri komandu konkurencē tiks izcīnīta vienīgā ceļazīme uz Eiropas kausa izcīņu. Vēl mēs gaidām hokeja komandu pieteikumus, kas startēs Latvijas amatieru hokeja līgā. Come on!
Tas, ko jūs redzat fonā, tas faktiski ir Latvijas Super 4 izcīņa. Tas ir četras spēcīgākās komandas, Latvijas Super 4-nieks un Garkalnes Vojvalnijas komandas doto brīdi ir līders. Un izskatās, ja mēs šo spēli vinējam, tad būtībā nu, mēs esam tādi diezgan vienpersoniski līderi, ja pirmajā aplīdā esam vinējuši visas komandas. Nu, jāvinē šī spēle, protams. Lūk, tā kā, nu, nu pagaidām ir daudz emocijas, es tev, nu, vismaz to būtību es pateicu, ka, nu, izskatās, ka mēs vinējam arī šo spēli.